reize vēlreiz atskatīs. Vēl man paliek pāri atmiņas sandīns. Ar zināmām latviešu dziesmām un izpildītājiem Kuldīgas jauniešu mājas pagalmā radīta svētku atmosfēra. Te pirms jaunā darba cēliena pulcēti Kuldīgas novada izglītības iestāžu pedagogi un direktori, lai ne tikai savā starpā pārspriestu aktualitātes, bet baudītu sniegto koncertu kā dāvanu pirms jaunās mācību sezonas. Parasti mums pirms jaunā mācību gada bija konference, kur mēs diezgan daudz arī runājām par darbu, par darāmām lietām un uzdevumiem. Šogad mēs sapratām, ka pēc pagājušā mācību gada ar šo attālināto mācību darbu skolotājiem gribam dāvināt tādu spēka mirkli, tādu atpūtas brīdi ar šo koncertu, un manuprāt, skatoties uz to, kas šeit notika, mums tas ir izdevies. Mīlestība nedalā, dalīkā tev brībās, dīvs atdalot uz dīvi paliec vienkārībā. Uzrunāties skolu direktori un skolotāji atzina, ka pasākums ir laba attālpa pirms mācību gada sākuma. Pasākums ļoti jauks, tieši tāds laimes mirklis šajā trauksmainajā laikā. Un šķiet gribējās visu laiku smaidīt, dziedāt līdz, un es ceru, ka mums visiem kolēģiem, skolotājiem izdosies šo gaišumu un tādu pozitīvo skatu uz dzīvi noturēt visu mācību gadu. Milzīgi paldies gribu teikt pašvaldībai par to sarūpēto brīdi, kas šodien bija. Pirms jaunā mācību gada, kas ir pilns izaicinājumu, tas bija tiešām ļoti, ļoti vajadzīgs. Kopumā man patika, un es pat teiktu tādā brīvā gaisotnē un ļoti tādā pacilātā gaisotnē, kas dod mazu tādu impulsiņu jaunam mācību gadam. Un es visiem novēlu, ne tikai pedagoģijā strādājošiem, bet arī vecākiem un vecvecākiem, visiem iedzīvotājiem, galvenais ir veselība, pacietība, izturība un sapratne. Tad viss mums izdosies kopīgi. Tā kā nebija ļoti sen būts nevienā koncertā, tad ļoti labi, ka šoreiz šis formāts ir tāds, un ka skolotāji tiešām varēja izbaudīt mūziku un nevis klausīties lekcijas, kuras tāpat jau tūlīt sāksies. Bet vienkārši baudīt šo dienu vēl pirms 1. septembra. Pasākums bija burvīgs, jo es domāju, ka šāds pasākums bija ļoti vajadzīgs. Pirmkārt, jo tāpēc, ka mēs tik ļoti ilgu laiku neesam vispār bijuši kopā un kaut ko tādu kopā baudījuši. Un tāda vienkārši padziedāšana un kopēja elpas dabūšana, man liekas, tas bija ļoti, ļoti labi. Man žēl par tiem, kuri neatnāca šodien, jo kur tad, lai mēs citur gūstam to saules stariņu un to spēku, lai tā kā to iedvesmi un spēku tam, lai sāktu atkal visu no sākuma. Manuprāt, tas ir tieši tas, kas šobrīd mums visiem ikvienam ir vajadzīgs. Iedvesma, labs noskaņojums un atslodz no ikdienas darbiem. Nu, ļoti skaisti. Nu, brīnišķīgi. Es esmu priecīgi, ka es atbraucu un te biju. Ļoti jauki, jā, un tā publikas iesaistīšana un jauks koncertiņš un zināmas dziesmas un pie mākslinieki jau tādi zinām un tā kā, nu, bija jauki. Un laiks jauks un vispār atmosfēra ļoti jauka. Pasākumā kopumā piedalījās aptuveni 170 pedagogi un izglītības iestāžu vadītāji. Tikai kāpēc tu te sēdi klusē, es visām devis pusē, vienmēr šeit ir bijis tā, vienmīs, bet tev nekā. Lanna Kožarenuka, Ivo Peršēvits, Skrundas televīzijā.